Re! Viss ēters ir te! Šogad pirmo reizi Latvijā oficiāli tiek atzīmēta Nacionālās pretošanās diena. Šādu atceres dienu Saeima tikai pērn pēc valsts prezidenta Egija Levita iniciatīvas iekļāva atzīmējamo dienu likumā. Un 17. marts izraudzīts tāpēc, ka tieši šajā datumā 1944. Gadā Konstantīna Čakstes vadītā Latvijas centrālā padome pabeidza parakstu vākšanu memorandam, kurā pieprasīta Latvijas valsts neatkarības faktiska atjaunošana. Un turpina kolēģis Ģirds Virbulis. Tradīcija 17. Martā aizdegt svecītes, pieminot Konstantīnu Čaksti un citus pretošanās kustības dalībniekus, pirms 8 gadiem aizsāka Latvijas centrālās padomes piemiņas fonda pārstāvi. Šogad pirmo reizi tā ir oficiāli atzīmējama diena. Tā ir himna drosmei. Es uzskatu, un tie, kas parakstīja okupācijas laikā šo memorandu, tie ir sirdsapziņas bruņinieki un drosmes pilni. Es uzaugu Amerikā, bet es šobrīd dzīvoju Latvijā. Un visi bērnībā dzirdēju par savu vecvectēvu Konstantīnu un par neatkarības kustību Latvijā. Un priekš man bērnībā tas bija vēstures stāsts. Bet tagad es skatos uz Ukrainu un kas tur notiek. Un es saprotu, ka tas nav vēstures, tas ir tagad nē. Un cik svarīgi ir, lai atbalstītu demokrātijai un brīvību. Un tas ir aktīvs process. Nacionālās pretošanās dienas ietvaros šodien vairākos kinoteātros īpašā seansā izrāda pirms 11 gadiem uzņemto dokumentālo filmu par Konstantīnu Čaksti. Kā teica filmas režisore, vērojot notikumus Ukrainā, šodien filmas vēstījums šķiet pat aktuālāks nekā tās uzņemšanas laikā. Tāda ideālas cīņa nekad nav veltīga, nekad. Tāpēc, ka tas ir tāds spēks, tā ir enerģētika. Nu, protams, šādi cīnītāji bieži vien aiziet bojā, bet tas rada atkal šādus cīnītājus un varoņus pēc tam. Un tas ir pēc 10 vai 5 vai 20 gadiem šādi cilvēki atkal rodas un taisnība uzvar un brīvība uzvar. Savukārt, valsts prezidents Egils Levits šodien rīkoja starptautisku konferenci, kas veltīta Baltijas valstu pieredzei, pretojoties okupācijas režīmiem, kontekstā ar šodienas notikumiem Ukrainā. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.